Sociālajos tīklos izplatījies video, kur Rēzeknē redzami vairāki pilnīgi jauni Porsche automobīļi. Valsts ieņēmuma dienesta vadītāja Baiba Šmita Roķa norāda, ka mašīnas no Vācijas bija plānots vest uz Kazahstānu, taču muita Latvijā to nav atļāvusi. Pārbaudot dokumentus, mums radās aizdomas, ka preces iespējams tieši vai netieši tiks nogādāts Krievijā. Un tādēļ arī mēs liedzām šī konkrēto 15 par šo automašīnu eksportu. Vid norāda, ka aizdomas radīs tas, ka konkrētā eksportētā iepriekš vēstie ekskluzīvie auto jau nonākuši tieši Krievijā. Taču nevienmēr šādus gadījumus izdodas atklāt, pat ja prece, piemēram, šajā gadījumā automašīna, tiek nogādāta savā sākotnējā galapunktā, kādā no Vidusāzijas valstīm, vid nereti konstatē, ka pēc tam automobīlis tomēr tiek pārdots tālāk un Krievijā nonāk. Eiropas Savienības sankcijās noteikts, ka tranzītā caur Krieviju šobrīd nevar vest tikai tādas preces, kam ir militārs pielietojums. Tas, protams, padara sankcijas efektīvākas, bet ne uz visām preču kategorijām ir šāds aizliegums par preču tranzītu caur Krieviju aizliegumu. Līdz ar to tas ir vēl viens virziens noteikti, kurā Eiropas Savienības likumdevējiem mūsuprāt būtu jādomā. Izņemot skaidras naudas izvešanu, sankciju apiešanas gadījumu skaits Latvijā šogad ir pat pieaudzis. Šā gada 7 mēnešos noraidīto kravu skaits sasniedz jau 84% no kopējā, visā pērnajā gadā noraidīto kravu skaita. Preces ievedot Latvijā visvairāk apturēti kokmateriāli, celtniecības preces, rezerves daļas, tīrīšanas līdzekļi un citas lietas, savukārt no valsts izvest visbiežāk aizliegts automašīnas, kravas vilcējus un piekabes, elektroierīces un apģērbus, kā arī griestus ziedus. Krišs Skairs, Latvijas televīzija.